Tautas sporta ziņās tiešraidi no Aleksa norodīšanās kūres. Kā jūs uz to saņēmāties? Veselā miesā, vesels gars. Šeit tam ir paskuriļi. Nu ko, tas brīdis ir klāts. Uzmanību, gatavību, aiziet! Jā, šie vīri rāda īstu klasi. Tagad viņi ir gatavi iet kādiem pārbaudījumiem. Piedalies ZZ čempionātā, rādi klasi un izcīni ceļojumu. Pieteikšanās līdz 16. martam. Anketē meklē www.zzčempionāts.lv.